Kad Jūrmalas teātri ierodas kultūras ziņas, drīzumā uz skatuves atklāt amatieru teātru skates finālu noslēdzošo dienu ar divus gadus auklētu izrādi Jākāp Mainiekiem. Kauguru kultūras nama jauniešu teātrim eksperiments. Ir forši satikties ar tik daudz talentīgiem cilvēkiem vienmiet un radīt kaut ko jaunu. Un katru reizi. Mēs jau esam izauguši principā kopā visi. Ikdienā visi jau arī kā draugi esam un ne tikai teātris mūs vieno, bet arī dzīve. Uz skatuves vēl neviens pat nenojauš, ka mirkli vēlāk jauniešu spēli pārliecinās Latvijas amatieru teātru asociācija sūtīt iestudējumu vasarā pārstāvēt mūsu valsti starptautiskā festivālā Lietuvā, un pēc tam par labāko to atzīst arī skates žūrija. Tas notiek ik pēc diviem gadiem kādā no Baltijas valstīm vai Ziemeļu valstīm, un Latvijas amatieru teātra asociācija jau ir piedalījusies ļoti daudzās valstīs un sūtījusi mūsu izrādes gan uz Islandi, gan uz Farēru salām, Norvēģiju, Zviedriju, Dāniju. Organizatori uzlikuši vadmotīvu visam šim festivālam tradīciju, veidojot nākotni. Nu, un šī izrādīta perfekta atbilst jau galvenajai tēmai. Bet mēs visu laiku tā sanāca, ka visu laiku kaut kas nopietnas, Hamlets, Jāzeps, un tad viņi man teica, gribam kaut ko nerāt, nu kaut ko jautru, un kaut kā tā sanāca, kad izdomājam, ka nerādinās dainas. Meitiņš saka, vai tu traks? Pēc Jūrmalniekiem stafetes kociņu uz fināla skatuves gatavi pārņemt Smiltenes kolēģi. Izdzīvot citu dzīves, tas ir tik interesanti, un katram cilvēkam jau nav tā iespēja. Es varbūt es un vēl pieci dažādi cilvēki, tas vau, ko es tā kā brīnoju. Katrā ziņā esmu ļoti patīkami pārsteigts, tāpēc ka es negaidīju, ka tas līmenis būs tik augsts. Liekas, ka tur reizēm skaties arī tādu izrādi, kas varētu būt arī, nezinu, Rīgā, būt uztaisīt kaut kur Dertīdīlā vai Ģertrūdē, un tāds pilnīgi varētu būt tur spēlēt tikt. Amatieru teātru dalībnieki atzīst, ka iespēja vērot fināli izrādes, sniedzot milzu iedvesmu visam gadam un rada vēlmi celt kopējo amatieru teātru līmeni Latvijā. Man arī gribas iestudēt savā teātrī tikpat labas izrādes, lai tas ir, lai skatītājs jūt, ka amatieru teātris nav tikai, es pat nevaru atrast tādu pareizo vārdu, tādu paspēlēšanās vai balagāns. Savukārt žūrijai, kuras sastāvā ir arī režisori, šis ir viens no veidiem, kā pamanīt jaunus talantus, kas vēlāk varētu nokļūt arī uz lielākas skatuves. Zāne Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.